Mani sauc Kitija, esmu Lidostas Rīga koordinātore. Nodrošinu saulaicīgu, drošu un kvalitatīvu lidmašīnu apkalpošanu. Lidostā sāku strādāt kā jaunākā pasažiera apkalpošanas aģente vairāk kā pirms 4 gadiem. Par darba iespējām lidostā uzzināju pavisam nejauši kādā draugu pasēdēšanā, kur satiku bijušo skolas biedru, kurš šeit jau strādāja. Tā kā tikko biju atgriezies no laimes meklējumiem ārzemēs un nezināju, ko turpmāk vēlos darīt, nolēmu lidostai dot iespēju. Lidosta darbiniekiem nodrošina pilnu nepieciešamo apmācību dažādu profesiju apgūšanai apmaksāta darba laika ietvaros, tāpēc iespējams sākt strādāt uzreiz pēc vidusskolas. Lidostā ir 280 dažādi amati, tostarp daudzas vakances ar augstāku kvalifikāciju un atbildību ir piemērotas tikai jau esošiem darbiniekiem, kas ieguvuši pieredzi un zināšanas lidostas darbā. Koordinātora amats ir viens no tiem. Kad tika izsludināts iekšējais konkurss uz koordinātoru vakanci, es zināju, ka vēlos sevi izaicināt un pamēģināt ko jaunu, tāpēc pārtraucu bailēm un pieteicos. Uzskatu, ka dzīve ir pārāk īsa, lai strādātu garlaicīgu darbu. Lidostā katru dienu piedzīvoju ko jaunu, kas paplašina redzesloku un vienlaikus neļauj atslāpt. Strādājot lidostā, jūtos stabili par savu nākotni, esmu sociāli nodrošināta. Man ir iespēja augt un attīstīties. Aviācija aizrauj, tāpēc esmu šeit.